Ar šādiem militārajiem gaisa kuģiem aptuveni 200 Vācijas karavīru un pavadošās apkalpes locekļi ieradušies, lai pirmo reizi Latvijā sargātu Baltijas gaisa telpu. 9 mēnešus ilgā patrulēšanas misija var sākties. Jo pirms gada vācieši apskatīja Lielvārdes gaisa spēku bāzi. Lai gan bāze bija labā stāvoklī, tolaik tā pilnībā neatbilda viņu standartiem. Then we talked to the base commander and the people working here. Mēs runājām ar bāzes komandieru un cilvēkiem, kas šeit strādā, stāstījām, kas mums būtu vajadzīgs un ko mēs varam dot. Katru reizi, kad ko prasījām, mums teica, jā, to mēs varam sagādāt. Un paskat, pēc gada mums ir pilna nometne, lieliski sagādātas karavīram vajadzīgās lietas un perfekta iespēja. Ceremonijā vāciešiem kā uzņemšanas dāvana tika pasniegta arī Latvijas rupmaize un medus. Vācieši iesaistās ar gaisa kuģiem, ar iznīcinātājiem, un viss pārējais, kas ir saistīts ar gaisa kuģu apkalpošanu, uzņemšanu, lidlauka uzturēšanu un tādas lietas, lai mēs varētu šo gaisa kuģu uzņemt un apkalpot, tas ir uz gaisa spēku pleciem un uz bruņoto spēku pleciem kopumā. NATO dalība valstis Baltijas valstu patrulēšanu rotācijas kārtībā veic no 2004. Gada marta, kad Latvija, Lietuva un Igaunija tika uzņemtas aliansē. Sākotnēji pirms 20 gadiem sākās ar Šauļai bāzi Lietuvā, pēc tam Amarī bāzi Igaunijā. Šobrīd mēs esam nonākuši līdz Lielvārdes bāzei Latvijā. Un pat ja šobrīd tā ir doma, ka šie 9 mēneši ir šie mēneši, kas ir pirmie, un skatīsimies, kā mēs attīstīsimies tālāk, bet, protams, ka mūsu vēlme un ambīcija ir, lai šeit NATO gaisa spēki būtu klātesoši ilgstošāk. Jau vakar pirmajās 3 misijas stundās Vācijas gaisa spēki pacēlās, lai pārtvertu Krievijas militārās lidmašīnas, kuras nesaskaņot atradās virs jūras, netālu no Latvijas krasta. Lai gan Krievu lidmašīnas pie valsts robežas nav nekas jauns, NATO iznīcinātāji no Lielvārdes gaisa spēku bāzes pacēlās pirmo reizi. Aleksandra Strauma, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.